Neraugoties uz plašpieejamo informāciju par dažādu faktoru ietekmi uz sirds veselību, sirds slimības ir viena no izplatītākajām veselības problēmām. Parasti saslimšanas attīstās pakāpeniski, līdz ar to ir svarīgi pievērst pienācīgu uzmanību simptomiem un laikus apmeklēt speciālistu. Mūsdienu apstākļos, kad visiem ir stress, ātri visur ir jāpaspēj, daudz kas jāpagūst, bieži vien pat paēst nav laika, un kur nu vēl pareizi paēst, jā, tad mēs neuzņemam arī tās vielas, tās pašas aminoskābes nepieciešamās, tos pašus vitamīnus neuzņemam tādā daudzumā, kā vajadzētu, un jauni cilvēki arī no tā ļoti cieš. Ja pārmērīgi aizraujās ar dažādām diētām. Un gados vecākiem cilvēkiem, kad jau viss organisms pamazām izsīks, mēs esam iztērējuši to, kas mums ir ielikts. Un skaidrs, ka vajag papildus vitamīnus. Vitamīnus un ekstraktus no augu valsts produktiem, kuri palīdz uzturēt mūsu sirdi, asinsvadu sistēmu tonusā. Papildus antioksidantus, kas bieži vien arī ir tie paši vitamīni, kas drusciņi aptur novecošanās procesus, varbūt arī pateicoties tam pasargā no agrākas nāves, gribas dzīvot ilgāk. Un es ļoti bieži pa šiem pacientiem, kuriem varbūt tādu ļoti nopietnu problēmu nav, vai arī pat pastāvot papildus arī nopietnām problēmām, ko mēs ārstiem ar ķīmiskiem medikamentiem iesaku papildus palietot uzturu bagātinātājus. Jauni, veselīgi cilvēki var sajust ritma traucējumus gan, ja aktīvi nodarbojas ar sportu pie lielas fiziskās slodzes, gan gluži pretēji, izlaidīgi dzerot, lietojot daudz alkohola, nākamajās dienās iespējams var rēķināties ar sirds ritma traucējumiem. Tādēļ iesakām atcerēties par veselīgu dzīvesveidu un ieklausīties speciālistu ieteikumos. Šajos gadījumos ir tiešām nepieciešami tādi vitamīnu preparāti, līdzīgi kā Valerons, ja, kas pakontrolēs to sirdi, veicinās to sirdsdarbību, ja, un paregulēs to sirds ritmu. Ja. Valerons ar savu sastāvu ir ļoti labs un labi pierādījis sevi, jo viņam tā sastāva ir līdzsvarots daudzas bioloģiski aktīvas vielas, kas nepieciešamas normālai sirdsdarbībai. Ja. Tur ir gan kalis magnīs, vilkābele ar baldriāna ekstraktu. Tur ir koenzīms, kas ļoti labi vajadzīgs enerģijas ražošanai, kas nepieciešams sirdī. Ja? Tas pats arī karnitīns piedalās enerģijas izstrāde. Ja? Arī aminoskābele L-arginīns, kas arī piedalās tādu, kas saks, apasiņošanas procesu. Ja? Tad ir ginkgo bilobas ekstrakts, ja, kas nepieciešams normālai asins rītei, ja, un arī zaļastējas ekstrakts. Respektīvi, viss tas sastāvs Valeronam, viņš veltīts tas bioķīmijas uzlabošanai, lai veicinātu to sirds metabolismu, sirds vielmaiņu, ja, lai uzlabotu un galvenokārt normalizētu to sirds ritmu, palīdzēt sirdī normāli darboties. Sirds ir mūsu organisma centrā un veselības pamatā. Speciālisti norāda, ka normāls sirds ritms ir 60 līdz 80 citieni minūtē. Pie tā arī vajadzētu pieturēties. Cilvēkiem parasti ir sevišķi vecumā, ja, rodas jau kaut kāds vitamīnu trūkums, uzturvielu trūkums. Viņiem tā nervu sistēma ir jūtīgāka nekā jauniem cilvēkiem, ja. Un izturība tāda ziņa ir mazāka, ja? Un tāpēc viņi tas visu nervu pārdzīvojums uztver diezgan viegli, ja? Un sirds arī, kā saka, izsaka, ja, to. Nu, un otrs pievienojas, tas ir tīri bioķimiskais, ja, kā vitamīnu trūkums ir organismā, ja, no kā viņš rodas. Pirmam kārtam tas pats nepilnvērtīgs uzturs varētu būt, ja. Un otram kārtam organisma atjaunošanas procesi, tie resintezes procesi nenotiek tik intensīvi, tik efektīvi kā jauniem cilvēkiem. Ja? Nu, un tāpēc rodas tas noteiktu uzturvielu, bioloģiski aktīvo vielu deficīts, ja? Tāda, kas sāks vecumā bioķīmija. Ja? Nu, tāpēc vajag papildus lietot kaut kādus vitamīnu preparātus, kā Valerons, ja, kas likvidēs tos deficītus noteiktus, ja, kas palīdzēs veicināt to sirdsdarbību.